Pirmā informācija par Krišjāņa Kariņa izmantotajiem speciālajiem avioreisiem parādījās oktobra beigās Latvijas avīzē. Tiesa gan tikai par šo gadu. Vēlāk opozīcijā esošais apvienotais saraksts uz savu pieprasījumu no valsts kancelējas saņēma vispārīgu informāciju par ilgāku periodu. Publiski kļuva zināms, ka šādus avioreisus kopš 2021. Gada Kariņš izmantoja 18 vizītēs. Kopumā par tiem samaksāti 613 tūkstoši eiro, kā arī tika nosauktas 12 valstis, kuras bijušas braucienu mērķis. De facto vēl pirms valsts svētkiem valsts kancelēja lūdza sniegt precīzu informāciju par lidojumu mērķiem, datumiem, premjera apmeklētajiem pasākumiem un katra reisa izmaksām. Atbilde atnāca pēc nepilnas nedēļas. Izrādījās, ka valsts budžeta apmaksātos līgumreisos ekspremjers ir lidojis 32 reizes, jo tikai 4 gadījumos privātā lidmašīna izmantota vienā virzienā. Visas pārējās 14 reizes dārgie lidojumi izmantoti gan turpceļā, gan atgriežoties Rīgā. Kas attiecās startautiski, Latvijas premjeram ir jābūt klāt. Un ja ir bijuši agrāk premjeri, kur varbūt nav izmantojuši šīs iespējas vai pat nav interesējušies, tas nav nācis mūsu valstī pa labu. Vislētākais pieņem ir vispār nekur nedoties. De facto izpētītais liecina, ka piemēram jūnija sākumā uz Eiropas politiskās kopienas sanāksmi Kišiņevā un atpakaļ Kariņš devās biznesa lidojuma aviokompānijas VistaJet gaisakuģī Cessna 560 XL Citation XLS Plus. Tas izmaksāja 35 tūkstošus eiro. Savukārt 20. Jūnijā uzreiz pēc valdības sēdes vadīšanas Kariņš devās uz Ukrainas atjaunošanai veltītu konferenci Londonā. Sešu cilvēku delegācijas lidojums firmas Smartwings lidmašīnā Cessna 680 Citation Sovereign Plus izmaksāja 30 tūkstošus eiro. Valsts kancelē vairākām vizītēm klāt pievienoja arī skaidrojumu par to, kāpēc bija nepieciešams izmantot speciālos lidojumus. Daži izklausās diezgan pamatoti. Piemēram, pēkšņas bijušās Vācijas kancleres Angelas Merkeles vai Francijas prezidenta Emmanuela Macrona uzaicinājums, sasprinktā drošības situācija neilgi pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā, uzņemošās valsts lidostas slēgšana komercreisiem samita dēļ, vai vairāku vizīšu virkne, pēc kuras premjeras citādi nepagūtu atgriezties Rīgā, lai tur uzņemtu augstus ārvalstu viesus. Maksimāli jāizmanto valdības vadītāji katra minūte, darot tiešos pienākumus, nevis tērējot laiku neliederīgi, pārlidojumos, gaidot šos pārlidojumus, paliekot lieku dienu. Tomēr vairākos gadījumos pamatojumus pēcreiz izmantošanai valsts kancelēja nesniedz vispār, bet citos tas nebija pārliecinoši. Piemēram, tie izmantoti, atgriežoties no neformālajām Eiropadomēm piekdienas vakarā, lai gan krietni lētāk būtu pārnakšņot viesnīcā un atlidot ar komercreisu sestdien. Tāpat nevienmēr ir skaidrs, vai Kariņam nebija iespējas lidot uz pasākumu iepriekšējā vakarā, piemēram, izmantojot savienotos reisus, ja tiešo reisu nav vai tie ir neizdevīgā laikā. Tāpat nav pārliecības, vai pirms lēmuma par speciālreisa pasūtīšanu apsvērta premjera kalendāra pārplānošana, atsakoties no kādiem pasākumiem Rīgā. De facto intervija ar Kariņu notika vēl pirms informācijas saņemšanas no valsts kancelējas. Tāpēc par konkrētiem lidojumiem iztaujāt viņu nevarēja. Tomēr zināmus secinājumus varēja izdarīt no ierakstiem Kariņa publiskajā darba kārtībā, kas liecina. Daudzi no pasākumiem, uz kuriem lidots ar speciālreisiem, valsts kancelējai nebija negaidīts notikums. Neformālās Eiropadomes bija tāds laiks, kad absolūti nevarēja prognozēt, kad viņas beigsies. Un komercreises, teiksim, viņi negaida. Un tas pamatā nozīmē vēl vienu lieku dienu drošības labad, lai varētu līdz... Varas liekt ceturtdienās, piekdienās, tās piekdienas. Jā, jā. Varbūt ir nevēlēšanās, teiksim, atgriezties sestdienā un iebraukt tā kā brīvdienas veltīt ceļošanai atpakaļ. Kas arī ir sāk cilvēks, kas saprotams. Es vēlreiz atkārtoju, vai varētu darīt citādāk, droši, vai vajadzētu darīt citādāk, tas ir izsverams jautājums. Kariņš vairāk kārt uzsver, ka par lidojumu izmaksām neesot zinājis un domājis, jo koncentrējies uz vizīšu saturu. Ja man ir viena kļūda, ko es varētu saredzēt, ir tas, ka tajā laikā, ka man likās, ka tas svarīgākais ir saturs tikt, runāt, pārliecināt, kā es pārliecināšu, kā mēs dabūsim pretgaisa aizsardzību Latvijā, kā mēs dabūsim lielāku karuspēku Latvijā, kā mēs dabūsim atbalstu Ukrainai, lai Dievs pasargi tas karš neiet tālāk, es nepietiekam padomāju par to, vai katrs solis un nesēdēja, un es tiešām nerēķinu, šai dienai, nezinu, konkrētās izmaksas, jo tad būtu jārēķina, ir delegācija 5, 6, 7, 8 cilvēki, aizlidot, tad cik vēl papildus nakts, viesnīcas nakts, un tad jāmēģina izsvērt to visu naudā. Uz norādi, ka nezvaja bieži būtu tā, ka laikus nopirktām komercreisa biļetēm pa Eiropu un iepriekš rezervētai naktī vidusmēra viesnīcā 10 cilvēku delegācijas izmaksas pārsniegtu 20 tūkstošus eiro, cik vidēji maksā speciālreis vienā virzienā,
Kariņam ir pretarguments. Tam visam klāt būtu jāpieskaita arī patērētais laiks, un to, kā noteikt laikam cenu, ekspremjers nezinot. Gandrīz visās Eiropas valstīs valdībām ir savas lidmašīnas, ko izmanto valdības pārstāvi tā, lai viņi varētu ātri nokļūt tur, kur jābūt un tikt atpakaļ. Es domāju, ka tas būtu jāizvērtē. Valstī visdārgāk izmaksāja Kariņa šī gada divi pēdējie speciālie lidojumi. Uz Briseli un atpakaļ par 49 950 eiro. Eiropas Savienības samits ar Latīņamerikas un Karību valstu kopienu notika šogad 17. un 18. jūlijā. Tā ir pirmdiena un otrdiena. Valsts kanclere apgalvo, ka par speciālā reisa izmantošanu izlemts, jo līdz pat pēdējiem brīdim nebija informācijas, vai samits notiks vienu dienu vai divas. Tas gan neizskaidro, kāpēc pietu cilvēku delegācija nevarēja uz Briseli atlidot jau svētdien vai izmantot pirmdienas rīta komercreisu. Arī atpakaļceļa biļetes visticamāk varēja nopirkt uz trešdienas rītu. Tas gan nozīmētu, ka Kariņa ieplānotais atvaļinājums sāktos dienu vēlāk. Vēl īpatnējāk izskatās pagājušā gada 4. septembra svētdienas lidojums uz Berlīni un atpakaļ. Kariņš kopā ar Igaunijas un Lietuvas premjerministriem tur saņēma Frīdriha Hajeka fonda balvu par brīvā tirgus ekonomikas konsekventu aizstāvību. Sniedza vienu interviju un tikās ar vienas Bundestāga frakcijas vadītāju. Lidojumu pieejamība bija apgrūtināta, tāpēc tika izvēlēts speciālais reis. Par 42 000 eiro izmaksājušo braucienu skaidro valsts kancelēja. Tagadējā premjera Evika Siliņa savulaik bija Kariņa parlamentārā sekretāre, taču lidojuma ziņā viņa sola rīkoties pieticīgāk un bez ārkārtējas vajadzības ar specreisiem nelidot. Tomēr pārlieku kritizēt savu priekšredzi tagadējo ārlietu ministru Kariņu viņa nesteica. Iespējams, arī ir grūti tā saprast, kāpēc valdības vadītājs ir izvēlējies darīt šādi vai vēl kaut kā, bet viennozīmīga skaidrošana palīdz izstāstīt, kādu lēmumu bija pieņemta, varbūt Latvijai tie ir būtiski, un tās izmaksas varbūt rezultātā Latvijai ir adekvātas. Esmu arī lūgusi Kariņu kungu pašu, varbūt vēlreiz arī mēģināt izstāstīt, kāpēc tad tā pieeja varbūt ir bijusi, bet attiecībā uz pārkāpumiem es neredzu šobrīd, ka man būtu pamats domāt, ka kaut kas ir pārkāpts no likuma puses. Es domāju, ka līdz šiem nekas neliecina, ka likums būtu pārkāpts un man būtu jāprasa kaut kādas atbildības no Kariņa kunga, bet tas, ka skaidrošana ir nepieciešama, tas ir skaidrs. Jau tagad ir zināms, ka opozīcija šim jautājumam nav atmetusi ar roku. Lai gan pirmo pieprasījumu ministru prezidentei Saime noraidīja, apvienotais saraksts ir iesniedzis jaunu, kurā par Kariņa lidojumiem uzdod krietni detalizētākus jautājumus nekā iepriekš. Kuluāros sistēmas parādīšanos nesaistē ar opozīciju, bet gan ar jaunās vienotības iekšējo konkurenci saistībā ar Eiropas parlamenta vēlēšanu tubošanos.